Aija Kaškure savu pirmo koku iestādījusi 5 gadu vecumā. Pagājuši jau vairāk kā 50 gadi, un koks ir vēl savā vietā. 30 gadus Aija rūpējās par Kalsnavas arborētumu, kur gādājusi par kolekciju kolekcionēšanu, stādu audzēšanu un ainavu veidošanu. Vēl 11 gadus projektēsi daļdārzus privātmājām visā Latvijā. Aija izlēmusi dalīties ar savām zināšanām un paveiktajiem darbiem, atverot eksperimentālo dendroloģisko dārzu Igaijas. Ar eksperimentiem ir tā, ka par kādu koku grāmatā raksta, ka tas aug tikai skābās, kūdrainās, augsnēs, pusēnā. Ja? Bet eksperimentātoru dīda Velniņš, un viņš vienu augu iestāda tajā pusēnā, un otru iestāda pilnā saulē. Un skaties, kad auga bija divi, ja? Un pārcieš ziemas un visu pārējo. Un tas nozīmē, ka auga nu, piemērošanās spēja ir daudz lielāka. Ja? Un tad, kad kāds to grib izmantot savam dārzam, jā, to var darīt arī pilnā saulē, piemēram. 2,5 hektāru platībā netālu no Kalsnavas var apskatīt 1500 koku, krūmu un ziemciešu dažādību. Liela daļa no tiem izaudzēti turpat siltumnīcā no sēkliņām. Saimniecībā aug 2 metrus augstas smilgas, zelta jāņogas, ēdamie kastaņi, zītkoki un daudz kā cita interesanta un neparasta. Es īpaši lepojos ar pašlaik, nu, arī pat pārdošanu esošiem zītkoku stādiem, kur iztur mīnus 42 grādus. Ja? Un stādi ir 2 metri un lielāki, tas nozīmē jau, ka pārsnieguši šo apsalšanas zonu, ja, vairs nav uz ziemu jāsedz, un tas ir viss šeit austrumu zonā, ja, un tādā vecumā arī jau sāk ražot pirmās ogas līdzīgas avenēm. Eksperimentālais dendroloģiskais dārzs Igaijas savu darbību uzsāka šajā vasarā. Saimnieces plānos ir izveidot arī jaunus apstādījumus, ar kuriem priecēt zinātkāros apmeklētājus. Jaunais apskates objekts būs vietējo koku un krūmu, Nu, kolekcijas stādījumi, jo, lai cik tas nebūtu bēdīgi, ja, mūsu cilvēki liela daļa neatšķir valtalksni no melnalkšņa, ja, pabērzu no krūkļa un līdzīgi. Dendroloģiskais dārzs Igaijas ir apskatāms veģetācijas periodā, no aprīļa vidus līdz oktobra vidum. Iepriekš piesakoties pie saimnieces Aijas Kaškures.